3. jūnijā galvaspilsētas centra ielas piederēs velosportistiem. Jau 35. reizi startēs Rīgas velomaratons. Šoreiz trase būs gana ierasta. Starts 11. novembra Krastmalā, tad pāri dienvidu tiltam, bet atpakaļ uz centru vedīs Vanšu tilts. Rīgas velomaratons ir viens no retajiem, kurš notiek pilsētas centrā. Divi scenāriji. Ja vējš būs liels, tad uz tilta sadalīsies viss daudz grupās. Ja vējš nebūs, tad domāju, ka būs grupas finiši. Tā kā cerēsim uz grupas finiši, jo es kā sprinteris sev varētu apliecināt tur. Kāpēc tu esi pārliecināts, ka būs atrāviens un izšķirsies uzvarētājs jau atrāvienā, nevis spurtā finišā? Tāpēc, ka tas ir ļoti raksturīgi Baltijas sacensībām, visām jebkurām, kuras nav UCI kategorijas. Tāpēc, ka nav lielās komandas, kas varētu sacensības nokontrolēt, vērst savu sprinteru finišu. Tā kā ir tikai braucēji, kas ir ieinteresēti atrauties un uzvarēt no atrāviena. Un arī trasa ir īpatnē ar to, kad ir vējš un ļoti viegli sadalīt pelotonu vējā uz tiltiem tieši. Un daudz līkumu ir, kas arī padara sacensības sarežģītākas, grūtākas un jā, visticamāk būs atrāviens. Cik daudz Latvijas labākos riteņbraucējus redzēsim Rīgā vēl nav zināms, jo tas atkarīgs no viņu komandas plāniem. Piemēram, Mārs Bogdanovičs un Emīls Liepiņš pārstāv Ukrainas un Anglijas kontinentālās komandas. Vai viņš startēs Rīgā kļūst zināms pēdējā brīdī? Emīls jaunajā komandā ietās lieliski, divreiz uzvarot sacensībās Horvātijā. Nākotnes plāni viņa vienībai gan ir daudz lielāki. Nākamgad plānojās, kad būs pro kontinentālā komanda un mērķis komandā ir un arī pašam Aston Martin ražotājiem, ka šī komanda piedalīsies Tour de France. Un tā kā nākamgad VLT Spaņa, kas ir arī lielā tūra, 21 dienu iet, sākās Anglijā, tad domājam, ja būs pro kontinentālā komanda, tad arī startēsim VLT Spaņa. Bet komandas mērķis ir piedalīties Tour de France. Pērnā gada Rīgas velomaratona uzvarētājs Mārs Bogdanovičs Ukrainas kontinentālās komandas sastāvā kalniem bagātajās Francijas un Itālijas sacensībās nebija labākajā formā, tomēr komanda tik un tā ar viņu rēķinās. Komandā es esmu iejuties ļoti labi. Es arī esmu kā līderis visās sacensībās, kurās esmu startējis. Ja bijuši sprinta etapi, tad komanda strādā tikai uz mani. Mārs un Emīls cer, ka nākamā svētdiena varēs piedalīties galvaspilsētas velomaratonā. Iespējams, tajā redzēsim arī kādu citu Latvijas profesionālo riteņbraucēju.